Jā,
parāda savu mīlestību ar to, ka Kristus nomira par mums, kad mēs vēl bijām grēcīgi. Tad jau vairāk tā, kad esam attaisnoti ar viņa asinīm, mēs caur viņa būsim izglābti no dusmas. Ja jau tad vēl bijām ienaidnieki, mūs samierināja Dievu viņa dēla nāvi, tad jau vairāk tā, kad esam jau samierināti, mūs izglābs viņa dzīvi. Un ne tikai tas, mēs varam arī lepoties Dievu caur mūsu Kungu Jēzu Kristu, caur kuru mēs tagad esam saņēmuši samierinājušies. Dievs ir svēta raksta. Izrēļa nama pazudušajā manī.
Iedami, sludiniet sacīdami, debesu valstība ir tu. Dziediniet slimos, augšām celiet mirušos, spitālīgos dariet vīrus. Izdzeniet ļaunus gadus, par velti esat saņēmuši, par velti dodiet. Thank you.
savā kāzināstā iedrīnājas dārtus, kaut ko jums visas tiesas pārāk. Jo kodinējo kalpotāji priekš šķirta svētā, kaut ko samiedrāja, lai izmēs piedrīt Dieva tautēm, kad tādējādi piedrīt patiesa kristīgā cieņa, brīdī organizēja iedzoties uz vienu un pašu mērķi, sasniegt testīšanas. Tātad, lai Dieva tautu Dieva spētā, saka muskuļos un skaitā, garīgās un skaitā, ka ir dažādi kalpoļi šīs miestas labā, un tie, kas ir tās augstumieki augmentie kalpoļi, šeit kā te ir pārkūpots, viņiem ir piešķirta svētā. Tāda īpaša dāvā, īpaša pirma no paša Kristus, kas nāk caur viņa pēcteču īstatu loku, vai visu uzdevumā palētā
tiktu stiprināti ar Bogu uzlikšanu un uz modela valsti. Un tādējādi ir ciešām pirmotie ar atkāli, lai pirmotu sakarā dalās žēlistības palīdzību, spētu veicinājumu un bija savu pārdomājumu. Šai tekstā ir vēstības un manī ka te tādi divi aspekti, kas, manuprāt, ir ļoti svarīgi. Pirmā kārta, tātad, lai viņi to visu varētu teikt, jo patiesībā visas šīs funkcijas jau tā kā varētu uzticēt arī neordinētā personā. Bet te ir teicis svarīgi, lai viņi tiktu stiprināti ar to uzlikšanu. Tātad, savu lūdzu uzlikšanu, viņiem ir kura īpaša svētā jo atminēsimies pašu dievamā pirmsākumus. Apustuļu darbu sestā nodaļa. Kas tur notika? Tur bija tā, ka ir kristieši draudzes sāk attīstīties, un, protams, tur notika arī žēlstības darbs, un radās situācija, ka tie ticīgie, kas bija no Grieķijas, tā tie nebija. Thank you.
spitālīgos, daļiem tīrus, spitālīgos un redz spitālīgos, tā šodien ir daudz izpapītāk. Izdeniet jaunu, ļaunu daudz par radies, saņemšu par daļu godu. Un es ceru, ka Ainis nebūs pirmais un pēdējais pastāvīgais precedents Dievnos valstu. Es ceru, ka varu arī pagādu pārsūšanie, tas kaut kādu rezonansi mūsu un pamodīsies sarežas arī darīt kaut kādu, ņem dalīšanu lielajā visu. Tikai šeit uzmanību es uzreiz brīvi. Ka ir jābūt, tā kā nedēļa, divas puses jābūt tīriešiem labajiem dvēselēm, kādā ziņā ir pusē. Viena kā ir kardināta vēlēšanās, nu par Dievu, bet ar to nebija. Jo tā ir baznīca, ir baznīca pār savu baznīca. Bīstama nozīmē, jo tā saucamā vispārējā priesterība, tas nozīmē
Es gribu. Vai tu gribi glābāt un atzināt
Vai gribi pastāvīgi gribējot savu mīlestību pēc Kristus karalīte, kuram iešu un asistu ņems lūkās jātāvāt? Es gribu ar Dievu palīdzību. Dievkotiem bīstam palīdzību, tagad saliekot savas lūkas ar bīstam lūkās, kandidāts uz sienas un patalsības kārās savam bīstamam un viņa pēcteķiem. Vai tu apsoli man un maniem pēcteķiem cieņu un patalsību? Es apsolu. Lai Dievs, kurš tevi valodā un iesācis, pats to arī pārādās. Tagad ir apgrīzis un taisnāmas lūkšana, lai tev sāku atgrīzis, Dievs, kurš tevi savas sēdības pārādījā. Iks dienā visu spēku likādī, kuras laikā ņemtā pārādās un taisa sēdības zēni, parādot savu atlūšanos Dievu. Tagad mums ir dārgiem Dievu, kas var no Tēvu dāvās un svetīgu žēlastību uz kalnu, kur viņš izvēlēs svētīšu Dievu kalnu. Lūdzīs sēdus sēdus. Thank you.
Esi mums klātnēs tevi lūkami, sargāt Dievus, un tavu žēlastības nosaka jābūt un pievērtības. Tu palīdzi zinājīgs, izvārdoto un izvārdību vārdījāt savu vārdu, spēku un kūtību, Jēzus Kristu, bērnu un šūnību. Tu savā mūžīgajā redzībā visu sagatā lūdzu pār pārbījāt piecīgā laikā. Tu dari,
Kristus miesa. Pirmais piesienis, kuru es iesaku.
Dievu žēlastību